Labvakar! Man jāsaka, ka es katrā gadījumā esmu ļoti pārsteigta redzēt tik daudz cilvēku šovakar. Bet tā ir laba lieta. Paredzēts ir, kad Eva stāstīs savu stāstumu apmēram 45 minūtes, un tad būs diskusija, kurā jūs varēsiet dalīties cilvēki te, kam ir varbūt bijis pieredze ar šī laukā, kas varēs pastāstīt šo to, vai kāds jautājums uzdot. Un kā iepazīstināt Evu vispirms? Mēs ar Evu satikamies jau 2004. Gadā, kad Eva sāka rakstīt savu disertāciju. Viņa bija apbraukusi uz Toronto, uz AABS konferenci. Un viņa palika Toronto un runāja ar vietējiem trimdus latviešiem par viņu piedzīvojumiem, viņu sakariem tieši ar kultūras sakaru komiteju. Eva pati ir KGB zinātniskās izpētes komisijas piesaistīta eksperte un pašlaik arī Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūta pētniece. Viņa pagājušo gadu? Ieguva literatūras gadu speciālu balvu par savu grāmatu Dzelzs griezēji, tieši par Latvijas un Rietums trimdus rakstnieku kontaktiem. Es, protams, ļoti priecājos par šo iespēju uzstāties ar lekciju, uzstāties vēl tik īpašās telpās. Lūk, tas pirmais, ko es gribu uzsvērt, ka mēs runājam par Dzelzs priekškaru laiku, mēs runājam par augsto karu, un tas, kā es mēģināju noformulēt, ka kultūras sakari šajā visā patiesībā ir viens liels plakāts, aiz kuras lēpjas dažādas manipulācijas politisku mērķu sasniegšanai, ko, protams, kontrolēja un plānoja un vadīja abu pušu spēcdienesti. Tāpat arī tā bija komunikācija un, protams, tā bija propaganda, lai ietekmētu gan kultūru politisko domāšanu, gan visu pārējo. Protams, nav iespējams precīzi nomērīt, taču ne man, ne citiem pētniekiem, kas pēta šos kultūras sakarus, nav nekādu šaubu, ka kultūras aktivitātēm ir ļoti centrāla loma, un tās ir noteikušas ļoti daudz cilvēku uztveri šajā Dzelzs priekškara laikā. Jo tā nebija tikai divu valstu spēkošanās, vai tā nebija spēkošanās starp padomu Latviju un latviešu trimdu, tas bija kaut kas daudz dziļāks. Tur tika tātad iesaistīta arī inteliģence, kā to mēs labi zinām, un ne jau tie bija dziļi kultūras mērķi, bet tie bija ļoti politiski mērķi, tā bija arī spiegošana un manipulācijas ar publisko viedokli. Jā, viena no pētniecēm, kuras ļoti respektēju Dzelzs priekškara izpētē, ir Anna Applebaum. Un, manuprāt, šis ir viens no zīmīgākajiem citātiem, kas ir ļoti labi ļauj izprast, kā mums ir jādomā par totalitāro laiku un par šo totālo kontroli. Un, ja mēs vēlamies saprast šo 20. Gadsimta vēsturi, tad mums jāsaprot, ka šis totalitārisms strādāja gan teorijā, gan praksē. Un, jo īpaši praksē, ja mēs runājam par šiem kultūras sakariem. Protams, sāksim ar Gorki ielu 11A, jo tā ir ļoti zīmīga adrese, ja mēs runājam par kultūras sakariem. Nu, lūk, tur ir tas nams, mums visiem, protams, labi zināmais. Nākamajā bildē stāv trīs cilvēki pie šī nama, no kuriem divi ir zināmi, un trešais, varbūt kāds šodien var palīdzēt atšifrēt, bet man nav zināms, kas ir trešais, bet katrā ziņā no kreisās puses tas ir Imants Ziedonis, pa vidu ir Guntis Zariņš, un tātad šis nezināmais. Guntis Zariņš, ja nu prasās kāds komentārs, bija dzīvoja Lielbritānijā, tātad nokļuva pēc kara Lielbritānijā, uzskatāms par trimdas eksistenciālās literatūras vadošajiem rakstniekiem, bet, diemžēl, savu mūžu beidza nelāgā kārtā, par ko mēs vēlāk arī pieskārsimies. Bet vairāk es gribēju parādīt, ka tur ir šīs četras plāksnes pie sienas. Tātad, kas šajā namā mitinājās Gorki ielā 11. Pirmkārt, tātad tur bija šī kultūras sakaru komiteja, tad vēl tur bija
Latvijas un ārzemju draudzības un kultūras sakaru biedrība. Vēl tur mitinājās arī miera aizstāvēšanas komiteja. Un vēl tur gan mainījās pa gadiem, bet bija jaunatnes organizācijas komiteja un vēlāk ārzemju turismu pārvalde. Tātad iemītnieku sastāvs jau vien norāda, cik liela saistība ir tieši ar šiem kultūras sakariem. Īpaši mums interesēs divas no šīm iestādēm, tātad šī kultūras sakara ar tautiešiem ārzemēs komiteja un ārzemju draudzības un kultūras sakara biedrība, jo, kā mēs redzam, abās organizācijās jau nosaukumā ir definēti šie kultūras sakari. Bet tad mums būtu jāsaprot, kāda tad īsti ir starpība šīm abām komitejām un kāda katrai bija uzdevumi un kā tie pārklājās arī kādā brīdī. Īsi ieskicējot par šo ārzemju draudzības un kultūras sakaru biedrību, jo tas būs pavisam īsi par šo biedrību, jo turpināsim vairāk tieši par kultūras sakaru komiteju, kas man ir daudz pazīstamāk un vairāk pētīta. Tātad šī komiteja bija dibināta 56. Gadā. Došiņ, aizmugurē jūs nevarat izlasīt, bet tur ir arī uzvārdi. Priekšsēdētājs bija profesors Pēteris Valeskalns un atbildīgais sekretārs Jevgēnijs Bīrons. Arī šai biedrībai mainījās nosaukumi, bet tikai divas reizes atšķirībā no kultūras sakaru komitejas, kur mēs redzēsim, kāda ir šī dinamika nosaukuma maiņā. Šīs komitejas viens no galvenajiem uzdevumiem bija tiešām sadraudzība ar ārzemēm, gan ar socialistiskā bloka valstīm, gan arī ar kapitalistiskā bloka valstīm. Un, ja es runāju par to, ka notiek šī pārklāšanās starp kultūras sakaru komiteju un šo draudzības komiteju, tad tieši šajā kapitalistisko valstu blokā arī šai pārklāšanās notiek, jo, protams, ka tur ir gan Amerika, gan Kanāda, gan Zviedrija, gan Vācija, kurās mitinā šie latviešu tajā leksikā emigranti. Un tātad bieži vien arī atskaitais mēs redzam, ka ir notikušas tikšanās, plānotas tikšanās, arī pasākumi īpaši priekš tā dažādas sarunas notikušas. Tā kā šeit ir ļoti daudz interesantā, kā tad vienā periodā divas komitejas, komiteja un biedrība veic savas aktivitātes attiecībā uz trimdas latviešiem. Jā, nu, lai mēs apmēram to sastāvu nojaustu, tad piemēram šajā dibināšanas gadā biedrības locekļi šajā ārzemju draudzības biedrībā bija dzejnieks Valdis Luks, komponists Marģeris Zariņš, Mākslas akadēmijas toreizējais rektors Otto Skulme, Dāzes teātra galvenais režisors Eduards Smiļģis, profesors Pauls Stradiņš. Protams, ka katru gadu pieauga šis sastāvs. Tā kā šis ir tikai dibināšanas gadā, bet pēc tam tur ļoti daudz tika iesaistīti. Jā, un šis ir vienkārši, tad, kad es rakstīju grāmatu, es nebiju tik labi izpētījusi, ka ir šī paralēlā draudzības un kultūras sakaru biedrība. Un ir pat tā, ka es jūtos, ka esmu pat kļūdījusies, domājot, ka kādi no braucieniem, kas ir notikuši no Padomju Latvijas, piemēram, uz Ameriku, ir kultūras sakaru komitejas ietvaros, kaut patiesībā tie ir notikuši šīs ārzemju draudzības biedrības ietvaros. Un līdz ar to tas precizēšanas darbs arī šobrīd notiek, lai saprastu un veidotu arī sarakstu, kuri tad no šajienes inteliģences vidus brauca caur šo draudzības komiteju un kuros laikos un kuri caur kultūras sakaru komiteju. Jā, piemēram, tā ir ar Arvīda Griguļa slaveno braucienu uz Ameriku 71. Gadā, un tāpat ir ar Ilgoņa Bērsona braucienu uz Ameriku 72. Gadā. Jāatzīst, ka par šiem braucieniem tā
tā nianses starp tiem pārējiem braucieniem no 78. gada, kad sāka braukt Jānis Peters, pēc tam Imants Ziedonis, Māris Čaklais, Andris Vējāns, tad tā atšķirība ir sekojoša, ka tie, kas brauc 70. Gada sākumā caur draudzības biedrību, viņi bija lielās tādās PSRS turistu grupās, un viņiem netika īpaši rīkotas īpaši pasākumi trimdas auditorijās, kaut viņiem viņu uzdevums arī bija nodibināt kontakts ar trimdas latviešiem. Šeit es uzreiz gribētu pateikt, ka Ilguns Bērsons, literatūra kritiķis, šobrīd veido savu atmiņu grāmatu, bet nevis tā, kā mums ir ierasts, ka cilvēks vienkārši pieraks savus atmiņas, bet viņš to veido caur dokumentiem, ko viņš ir uzkrājis, caur laikiem. Viņš ir pazīstams kā milzīgs krājējs, viņa arhīvs ir tiešām neizmērojami liels, un viņam ir izveidots pat kartotēkas. Nu lūk, un es ļoti gaidu to brīdi, kad šī grāmata būs, jo viņš ir atradis savā arhīvā kaut ko, ko es nekad vēl neesu pētot redzējusi, un kas visiem ārkārtīgi interesē, ir šīs atskaites, ko šeienes Latvijas cilvēki, kuri tā kā izbrauc no Latvijas uz ārvalstīm, sniedza pēc tam Valsts drošības komitejai. Lūk, tādas nav atrodamas arhīvā. Iespējams, nu, var jau būt, kad kaut kad viņas tās atradīsies, bet šobrīd tāda atskaiša nav. Jo šīs atskaits ir ārkārtīgi būtisks, jo tajās ir tomēr uzskaitīti visi uzvārdi, trimdas latviešu uzvārdi, ar ko viņi tikās, par ko viņi runāja, jo tas bija, tā bija atskaits pamata jēga. Nu lūk, un viņš ir tātad, Ilguns Bērsons ir visu, ko rakstījis, ir nokopējis, un šobrīd tas ir viņa personīgi arhīvā. Un tātad mēs, tā kā viņam ir jubilējs gads, cerams, arī šogad iznāks tā grāmata, un tad mums vismaz būs kādi piemēri, kā tad iztījās šīs atskaitas. Jo tas, ko mēs zinām par atskaitēm, ir, ko saka Imants Ziedonis, ka tie bija vienkārši klača ziņojumi. Nu, principā, mēs neko daudz neuzzinām, kas tad tur tika stāstīts, bet tas varētu būt ārkārtīgi būtisks pavediens tālākā pētniecībā, tieši tāpēc, ka tur jau parādās šie uzvārdi. Runājot par kultūras sakariem, vēl to karikatūru. Trimtas presē ir ārkārtīgi daudz karikatūru veltīts kultūras sakariem. Arī šis ir izpētes vērts žanrs. Piemēram, šī ir ļoti laba, ka daži skeptiķi domā, ka sadarbošanās Rīgas sakaru komiteja ir visai riskanta. Un tur ir attēlots slasts, kurā ir dāvaniņa pārsieta ar tautisku lentīti. Manuprāt, ļoti labi izsaka šo kultūras sakaru arī tādu kā dāvanas momentu, ka tā kā tiek kultūras sakari kā dāvana, bet saņēmējs var nenojaust, kas slēpjas šajā kastītē. Ieskicējot to attīstību, kā mēs nonākam līdz tai īstajai kultūras sakaru komitejai, tad apmēram tā, ka tas sāks viss, protams, ar repatriācijas ideju pēc kara, kur PSRS vēlas repatriēt tos simtiem tūkstošu pilsoņu, kuri tā tad ir ārvalstīs, bet tad ir dažādi solījumi atgriezties, bet tad šī kampaņa vienā brīdī izbeidz, jā, bet protams, ka tur ir arī dažādi Rīgas, gan arī citās tādajās Padomju Republikās ir dažādi radioraidījumi un dažādas grāmatas, kas mēģina ietekmēt šo ideju par repatriēšanos. Tālāk. Šeit ir tie īsie pieturas punkti, tad 55. Gadā izveido komiteju repatriācijai par atgriešanos dzimtenē, 60. Gadā sāk kabināt klāt šos kultūras sakarus, ir jau komiteja par repatriācijas sekmēšanai un kultūras sakariem ar tautiešiem ārzemēs,
61. Gadā to pārsauc un nosauc par PSRS komitejas repatriācijas sekmēšanai un kultūras sakariem ar tautiešiem ārzemēs Latvijas nodaļu. Tātad mums ir pilnīgi skaidrs, ka tas ir kas, tas nav tikai kaut kāds Latvijas īpašais piemērs, tā ir PSRS struktūra. Un tātad 64. Gads ir tas būtiskākais, kad izveidoja šī komiteja kultūras sakariem ar tautiešiem ārzemēs, ko dažādi mēdz dēvēt gan par kultkomu, gan sakaru komiteju, gan Lešinska komiteju. Citkārt, kad nav Lešinskas vadītājs, tad sauc arī par vadītāju vārdā šo komiteju. Pavisam īsi par šo komiteju par atgriešanos dzimtenē. Par tālāk. Es domāju, ka pats labākais, kas ir uzrakstīts, ir pirms 2 gadiem iznākusī Livitas Zaikalnes monogrāfija par šo repatriāciju un latviešu trindu. Šis ir vienkārši izgriezumi no avīzes par atgriešanos dzimtenē ar saukli, ka svešatne ir tikpat kā Nikne pamāte, bet tevi īstā māte. Viņa sapratīs katru savu bērnu un piedos tam. Regulāri tika publicēti dažādi aicinājumi šajā avīzē. Un no Latvijas tātad šī komiteja atradās Berlīnē, Austrumberlīnē, protams. Un no Latvijas tur strādāja 3 cilvēki. Viens no tiem bija Žānis Zakenfelds. Šeit es tādu īsu Zakenfelda CV dodu, bet es pieņemu, ka jūs tur arī aizmugurē neredzat. Vienkārši tas mērķis, kāpēc es gribu dot tādu īsu CV, bija tāpēc, ka šādi cilvēki kā Žānis Zakenfelds, tad viņš strādā repatriācijas komitejā, pēc tam viņš ir dzimtenes balsī, tad viņš ir attašais PSRS vēstniecībā Zviedrijā, pēc tam viņš ir kultūras sakaru komitejas priekšsēdētājs un pēc tam ir draudzības biedrības prezidija priekšsēdētājs. Viņš ir viens no labs piemērs tam, kā viens cilvēks rotē no vienas šīs iestādes uz otru, un tādi viņi ir vairāki, tie tā kā galvenie, kas rotē dažādos laika posmos. Vēl viens cilvēks, kas strādā šajā Berlīnā, šajā repatriācijas komitejā, ir Adolfs Talcis, zināms arī kā rakstnieks, viņš ir arī ļoti ilgus gadus pildījis kultūras sakaru komitejas valdes priekšsēdētāja amatu un arī rakstnieku savienībā bijis valdes sekretārs. Interesants gadījums, ko es vēlos pieminēt, es jau piesaucu rakstnieku Gunti Zariņu. Jā, un interesants gadījums ir, ka Gunti Zariņš vēstulēs šim Adolfam Talcim izteica vēlmi rakstīt grāmatu par Talci, jo Zariņam šķita, ka tā ir ārkārtīgi aizraujoša biogrāfija šim Talcim. Es domāju, Talcis noteikti ir izpētes vērts, jo, kā redzams, viņš ir dzimis 1904. Gadā, tātad viņam arī pirms šī padomu laika ir gan aizraujoša biogrāfija, bet pats fakts, ka kāds trimdas rakstnieks vēlētos rakstīt grāmatu par padomu funkcionāru, ir kaut kas šķietami absurds. Tas, protams, arī nekad nenotika, jo Talcis diplomātiski centās atrunāt Zariņu no šīs trakās idejas, jo kas notiktu vienā vai otrā pusē, ja šāda grāmata parādītos. Jā, bet Talcis pats ir daudz rakstījis, ne tikai literatūru, bet arī ļoti daudz publicistiku un rakstu savīzē. Bišķiņ atpakaļ. Piemēram, viņam ir vairāki raksti par šīm ārzemju paciņām, kas arī pats par sevi ir fenomens un būtu pētāms,
jo 50. Gados daudz intensīvāk, nu, principā intensīvi, sāka nākt tā kā no ārzemēm, no trims latviešiem paciņas Latvijas radiem. Un Talcis savā rakstā cenšas pierādīt, cik nožēlojams ir šīs paciņas, sniedzot dažādus piemērus, kur kādas sievietes sūdzas, ka viņai māsa sūta tikai lietotas drēbes, un cik tas ir nožēlojami, ka viņi tur rietumos iedomājas, ka mēs te slikti dzīvojam. Nu, šādā veidā cenšoties degradēt trimdas sabiedrību. Tāpat Ādolfs Talcis ir viens no tiem, kurš raksta par trimdas literatūru. Viens no tādiem spilgtākajiem rakstiem, jau ar nosaukumu vien, ir Veļi, ģenitori un sorī. Lūk, un, protams, te atkal ir ideja līdzīgi kā ar tām paciņām pierādīt, ka trimdas literatūra iznīkst, ka tai nav nekādas kvalitātes, ka rakstnieki, kas ir nonākuši trimdā, būdams poži, varbūt tātad pirmskara laikā ir absolūti zaudējuši savu talantu, iedvesmu un jebko, un ir tikai žēlošanās un savas reālās situācijas apraksts, kas, protams, nevienmēr bijis poži nonākot trimdas zemēs, bet tas, kā tas ir Talča rakstos, protams, ir īpaši nepatīkami attēlots. Jāņa Jaunsudrabiņa gadījums droši vien ir arī zināms. Jāņa Jaunsudrabiņu šī komiteja uzskatīja, ka viņiem ir izdevies daļai savaņģot Jāņa Jaunsudrabiņu. Un vienā brīdī Jānis Jaunsudrabiņš pat bija gatavs repatriēties uz Latviju. Bet tad notika kāds diezgan nelāks starpgadījums. Viens no šiem nomenklatūras darbiniekiem kaut ko bija salaidis grīstē sarunā ar Jaunsudrabiņu. Šeit vietā droši vien atzīmēt, ka 50. Gados šie padomju funkcionāri, arī tie, kas bija Berlīnē, nu, nebija varbūt paši izglītotākie tā brīža tā kā Latvijas pārstāvji, un ir pat dažādi komiski gadījumi, ne tikai šeit nav pat nekā komiska, bet viens no komiskajiem gadījumiem, piemēram, bija, kur Zviedrijas latvieši bija līdzīga veida funkcionāri iztaujājuši. Nu, kā tad Latvijā jums tur ir, ka ir dzirdēts, ka ar šiem te muzejiem neiet pārāk labi, un kā tad tur ir ar Blaumani, un šis funkcionārs bija atbildējis, ka nesatraucieties, Blaumans ir pie labas veselības, viss ir kārtībā. Tātad, nu, jā, pēc tam jāatzīst, pēc tam šie nomenklatūras darbinieki ir daudz spēcīgāki. Protams, tur droši vien dod arī partijas skolu savu un tā tālāk. Jā, bet šīs ir stāsts tomēr par neatgriešanos Jaunsudrabiņa gadījumā. 50. Gadu beigas ir iezīmīgas ar to arī, ka šis un tas no trimdas literatūras ienāk padomu Latvijas presē. Šeit jau ir skaidrs mērķis, kāpēc Jaunsudrabiņš tika publicēts žurnālā Liesma, lai pierādītu, ka viņu, protams, gaida Latvijā un viņam būs publicēšanās iespējas un viss pārējais. Pavisam nedaudz vienā bija iecerēts turpinājumos, bet publicēja tikai vienu turpinājumu ar Anšlava Eglīša darbu par Ameriku, aprakstu par Ameriku, un tad, protams, aizliedza. Pēc tam ir diezgan absolūts tukšums Latvijas literārajā periodikā no trimdas literatūras. Ir kādi atsevišķi darbi. Mēs varam lasīt arī VDK dokumentos un atskaitēs, ka, piemēram, 60. Gados tiek
plānots, ka varētu šo to publicēt no Klīdzei vai Zinaīdas Lazdas, bet tas viss tiek jau pēc pāris mēnešiem pilnībā šī ideja iznīcināta, jo tas tomēr neatbilstot, un tas neesot pietiekoši kvalitatīvi, šādi ir argumenti, un tas nenotiek līdz pat 80. Gadiem. Jā, tad ir vēl viens no šīm funkcionāru aprindām, Leonīds Rimjans, par kuram tālāko likteni, ja pārējiem mēs zinām vismaz miršanas gadu, tad par Rimjanu man trūks tālāko ziņu. Es ceru, ka ir kāds cilvēks, kas man var pastāstīt, kur Rimjans ir aizdevies pēc, vai viņš nodzīvoja mazliet neatkarības laikam, ja nodzīvoja, kur viņš ir devies. Bet arī šeit mēs redzam to rotāciju, draudzības biedrība, atašais Zviedrijā. Viņš ir arī viens no tiem, kas diplomāta dienas grāmatās, ko mēs varam lasīt ārlietu ministrijas arhīvā, ir smalki pierakstījis savu sarunas ar Mārtiņu Zīvertu, piemēram, un arī ar citiem. Pēc tam viņš ir kultūras sakaru komitejas vadītājs, tad viņš ir draudzības biedrības priekšēdētājs, centrāla komitejas ārzemju sakaru nodaļas, vadītājs droši vien, un, nu jā, tā kā atkal mēs redzam šo brīnumaino rotāciju no vienas iestādes otrā. Es ceru savilkt tā kā visu kopā, lai, es domāju, tas būtu vērtīgi saprast, kurš kurā laikā, ko ir vadījis, un ne tikai vadītāji ir interesanti, protams, arī labās un kreisās rokas būtu tikpat interesanti. Jā, šeit ir... Droši vien daudziem izsaka kaut ko mākslinieks Juris Soikāns, piemēram, ir ļoti interesants 59. Gadā, man vienkārši patīk tas viņa komentārs, tas, protams, nav publicēts Latvijā, bet tas ir Trīnas laikrakstā Latvija, kur viņš ierosina kultūras sakaru komitejai par atgriešanos dzimtenē, nodibināt šo komiteju, tādas filiāles, nodibināt arī Karagandā, Kolimā, Irkutskā, Sahalīnā un citās vietās Sibīrijā. Nevis tikai spiest uz trimdas latviešiem. Šis vienkārši tāds labs piemērs tam, kas paralēli notiek šajā trimdas pusē. Jā, tad pavisam īsi tā tad ir šie starposmi starp šo repatriācijas un to īsto kultūras sakaru komiteju. Šis laiks ir īpaši ar to, ka top ļoti daudz tādas mazas grāmatiņas, kuras arī ļoti droši vien arī labi zināmas, piemēram, cilvēki bez sirdsapziņas un par Daugavas vanagiem dažādas nomelnojošas tādi nelieli izdevumi, bieži vien publicētais segvārdiem, bet arī šis jau ir šur un tur aprakstīts, tā kā tas tikai tā, tas ir zīmīgi, ka tieši šajā laikā tādas grāmatas ir diezgan daudz. Nu jā, un tad jau ir šī kultūras sakaru komiteja. Viena no bildītēm, kas ir no šīs komitejas dibināšanām, ir vienkārši interesanti, jo šeit ir attēlots Ansis Rudēvits un Vilhelms Munters, abi tātad Latvijas laika ministri, un viņi šeit sēž komitejas dibināšanas sanāksmes pārunās. Lūk, un šeit ir vāji redzams, jo no tās padomu laika preses tās fotogrāfijas izkupējot nav pārāk labas kvalitātes. Man nav nejausmas, kur varētu glabāties oriģināli, ja kāds būtu tik gudrs un pārzinātu, kur ir šo fotogrāfu, piemēram, arhīvi, es ļoti priecātos. Nu, lūk, šeit ir arī Ādolfs Talcis atklāja komitejas plēnumu. Šeit ir veidlapa un arī kultūras sakaru komitejas logo. Tad nedaudz par kandidātu atlases procesu. Nekur tas ļoti smalki nav aprakstīts. Patiesībā šī schēma ir paļaujoties uz to, ka sarunā ar Jāni Anaraudu, kurš bija viens no kultūras sakaru komitejas redzamākajiem, cilvēkiem, melnā darba darītājiem, ka viņa dotā schēma varētu šo to izskaidrot un ir kaut cik precīza.
tad tā schēma ir apmēram, tas process ir apmēram tāds, ka iesākumā ir konsultācijas rakstnieku savienībā, mākslinieku savienībā, zinātņu akadēmijā ar partijas komitejas sekretāriem. Tad tālāk tas iet uz Latvijas komunistiskās partijas centrālo komiteju izskatīšanai. Pēc tam, tātad, kad šeit notikusi atlase, tas aiziet uz BDK izlūkdaļu, kur pretizlūkošanas un novērošanas daļas sniedz savu tā kā spriedumu. Un pēc tam tas atkal aiziet atpakaļ uz centrālo komitejas ārējo sakaru daļu. Un tikai pēc tam, ja, ne, es piezīmēšu, ka šis nav atlases procedūra, lai tiktu kultūras sakaru komitejā, bet gan lai kaut kur aizbrauktu, to es, ar to vajadzēja sākt. Un pēc tam tikai tiek uzrunāts šis kandidāts, kas ir nu, savā ziņā diezgan absurdi, ka tikai viņš ir pēdējais, kas uzzina, bet tā tas bija. Par komitejas sekcijām, tā tad ir bija literatūras mākslas, kino un fotomākslas, mūzikas, teātra, jaunatnes un zinātnes. Es ļoti priecātos, ja būtu pētnieki, kas būtu ieinteresēti skatīt vēl kādas no šīm sekcijām. Es pati tā kā aplūkoju šo literatūras sekciju. Bet, es domāju, pārējās ir nemazāk aizraujošas patiesībā. Vismaz divas, es domāju, ir īpaši interesantas, un tā ir jaunatnes sekcija, un tā ir zinātnes sekcija. Jā, šis vairāk ir veltījums tiem ēliešiem, kas ir šeit, un... Nezinu, vai kāds sevi, te jau droši nav tikai elieši, bet šī fotogrāfija ir no tā saucamajiem vasaras kursiem, kas arī ir viens no veidiem, kā kultūras sakaru komiteja strādāja ar trimdas jaunatni. Tā tad tika veidot šādi vasaras kursi, aicināt trimdas jaunieši pieteikties, un tad viņi atbrauc, un tad viņus apmācīja. Nu, to jau kāds droši vien šeit pat varētu arī labāk pastāstīt, ko tad viņi tur darīja. Jā, tādi kursi bija 70. Gados, varam, ar skaļiem rakstiem, ka kursi ir sākušies un ka ir interesanti no visādām valstīm un kādas dažādas lekcijas. Un tad pienāk laiks, kad saprot, ka šie kursi īsti nefunkcionē tā, kā tiem būtu. Un... tad ir jau sakaru vairs nebūs, un šie kursu iniciatīva tiek pārtraukt no kultūras sakaru komitejas puses. Jā, man īpaši interesē, protams, literatūras sekcija, kas ir dibināta salīdzinoši ātri, tātad 65. Gadā. Jaunatnes sekcija, piemēram, ir tikai 71. Ja ņemam vērā, ka komiteja pat ir 64. Gads. Nu jā, tur tad mēs, protams, redzam visus mūsu labi zināmos dzejniekus, rakstniekus, kas ir gan dibinātāju vidū, gan pēc tam arī vienkārši piesaistīti klāt. Pilnīgi lieki man saukt uzvārdus, jo būtu grūti atrast, kur tur nav, bet, protams, tādi arī ir. Kā Vils Belševics nekad nav, piemēram, bijuši šādā komitejā. Jā, turpinām. Nu, jā, šeit ir bildīta no literatūras sekcijas sēdes. Tur mēs redzam Ojāru Vācieti, tur mēs redzam Imantu Ziedoni, jā, nu jā, Jāni Aneraudu pašu par sevi. Labi. Jā, un es esmu ārkārtīgi priecīga, ka es pat nezinu, kurā mirklī, 90. Vai 91. Gadā, kad ir tā kā izformēts šis kultūras sakaru komitejas arhīvs, droši vien 90. Vai 89. Beigās, ir piezvanīts uz rakstniecības, tolaik laikam tas bija literatūras muzejs, un teikts, ka vai viņi nevēlās kaut ko no tā, kas ir kultūras sakaru komitejā dokumentus. Un tas literatūras muzejs arī ļoti labprāt paņēma, un tas, ko viņi dabūja, bija patiesībā milzīgs ieguvums, jo tur ir sarakste
ar trimdas latviešiem. Tur ir dažādas piezīmītes, dažādas aploksnes, ko es arī ieskicēšu. Tātad tur bija, iepriekš bija redzama dienas atzīme, ko ir veicis Imants Lešinskis, ka viņam ir bijusi tik un tik minūšu ilga telefona saruna ar Hugo Skrastiņu Amerikā. Hugo Skrastiņš bija izdevējs. Šeit ir aploksnes dažas. Visām aploksnēm ir izgrieztas markas. Tas nozīmē, kāds bija kaislīgs kolekcionārs. Tā. Nu jā, un tad vēl interesanti, ka uz šīm aploksnēm ir dažādas piezīmes. Piemēram, šeit ir Biedrene Ozola. Lūdzu iekārtot mapi Gunārs Janovskis. Un tagad mēs varam paskatīties. Un šādas mapes ir katram, ar ko sarakstījās. Šeit, piemēram, ir mape ar Ilzes Čipsnu saraksti, arī ar jau pieminēto Hugo Skrastiņu. Un tad ir tādas jaukas, mazas lapiņas, kur ir tādas norādes. Piemēram, norāde sarakstē ar Ivaru Lindbergu, kas ir dzejnieks. Panākt, lai atbraukt ciemos uz padomju Latviju, iepazīstās kultūras dzīvi, panākt lojālu attieksmi pret padomju Latviju. Un apmēram tādas, vai tur piemēram turpināt grāmatu apmaiņu, palūgt, lai atsūtu tādu un tādu grāmatu, tas ir regulāri. Tad ir vēl piemēram, šeit ir Imanta Lešinska rokraksts, norāde Biedra Maneraudam par Veltu Tomu, šī ir aploksne, kurā ir bijis vēstuli no Veltas Tomas, dzejnieces Kanādā. Un šeit arī ir ļoti jauks teksts. Saraksti jāsāk maigos toņos, dodot Tomai iespēju izteikt savus uzskatus par dažādiem kultūras sakaru aspektiem. Sākt apmaiņu ar grāmatām, skaņu platēm un tā tālāk. Nu jā, un tad ir šī saraksta, ir šī grāmatu apmaiņa, un tad, protams, ir trimdas dzejnieki un rakstnieki, kas ir pietiekoši interesēti, drosmīgi, vai vēl kā mēs viņus nodēvētu, ziņkārīgi, un viņi atbrauc šeit, piekrizdami to daļai darīt par kultūras sakaru naudu, nu, principā par VDK līdzekļiem. Un tad ar šiem cilvēkiem tiek sarunāts, ka viņi arī piedalīsies dažādos literatūras sarīkojumos, dzejas lasījumos, un tur vienkārši bija ielūgums Gunāram Priedem uz Olafa Stumbra dzejas vakaru. Nu jā, šeit ir vienkārši bildīte, kur ir redzams arī Amerikas dzejnieks Valdis Krāslavietis un pieminētā Gunša Zariņa, atraitne Monika Zariņa, kas arī bija dzejniece. Tātad viņiem ir šī dzejas pēcpusdiena. Vai, nu, nezinu, vai rakstnieku savienības namā, vai varbūt tajā arī Gorki ielā. Jā, bet šī ir vēl viena zīmīga karikatūra par to, ka kultūras sakari trimtas prāt notiek vienā virzienā. Un tas, protams, ir ļoti pamatoti. Jā, un šeit ir pieminētais Jānis Anerauts, kas kultūras sakaru komitejas kontekstā ir vienkārši obligāti jāzina, jo viņš ir viens no viscentīgākajiem cilvēkiem ar visplašāko sarakstu tīklu. Principā viņš ir tas, kurš pamatā veic šo saraksti un komunikāciju ar trimdas sabiedrību. Viņš tiek dēvēts arī par mīļo Jāni, jo viņam ir ārkārtīgi izkopts sarakstes stils. Viņš var pareizajā brīdī spēj būt personīgs ļoti, sirsnīgs, nu, abrīnojami. Tā saraksta lasīt ir tiešām, jo ir pieejamas bieži vien arī šīs vēstules no abām pusēm, jo visas vēstules, ko Jānis Anerauts ir uzrakstījis, viņš, protams, ir kopiju atstājis. Ir, protams, gadījumi jāreikinās ar to, ka
Anerauda vēstules bija obligāti viņam pašam jāparāda savai priekšniecībai, vai tas bija Lešīnskis vai Baranovskis, kas nu kurā brīdī. Un ir arī vēstules, kur ir rakstīts, ka šo nedrīkst nosūtīt vai uz kādu trimdas dzejnieku, piemēram, vēstules ir uzrakstīts bez atbildes. Tātad vispār nemaz nedrīkst rakstīt pretī atbildi. Šeit ir vēl viena karikatūra, kur, man liekas, ļoti precīzi ir tverts Jānis Anerauds, un viņam blakus ir Jānis Peters, un tas ir no viņu viesošanās. Viņiem bija brauciens uz Ameriku, un tur bija precedents, kur viņus diezgan interesantā veidā izaicināja, sākot dziedāt šajā pasākumā. Trims latvieši sāka dziedāt Dievs svētī Latviju, gaidot viņu reakciju. Tātad, vai viņi piecelsies kājās pirmkārt, otrkārt, vai viņi, kā viņi izturēsies. Un šeit tātad ir parādīts tas kontrasts, kreisajā pusē ir, kur skan internacionāli un kā viņi stāv, un labajā pusē ir attēlots, kā viņi stāv, kad spēlē Dievs svētī Latviju vai dzied. Jā, šeit ir, bet nepakavēsimies, šeit ir par radio raidījumiem, bet es domāju, tas ir vēl viena tēma, kas būtu ļoti jāpēta, gan slavenie dzintarkrasta raidījumi, jāmēģina atrast radio arhīvā, kas ir saglabājies, tas viss varētu ļoti arī noderēt. Un tad, protams, ir vēl viens no propagandas vai kontrpropagandas pareizāk, līdzekļiem ir laikraks dzimtenes balss. Cik brīnišķīgi, ka mums ir digitalizācija tik augstā līmenī Latvijā, ka man šķiet visu dzimtenes balss numurus mēs šobrīd varam lasīt digitālajā bibliotēkā. Un tas ārkārtīgi atvieglina arī pētniecību. Jā, par dzimtenes balss un tās pielikumiem. Protams, ka tam visam augšā ir Valsts drošības komiteja, un pakārtoti kultūras sakaru komiteja. Un dzimtenes balsī ir vairāki pielikumi, kas ir adresēti tikai un vienīgi trimdas auditorijai un nekad nav parādījušies Latvijas kioskos vai Latvijas lasītājiem. Un tāds ir, jo īpaši laikraksts svešuma balss, par ko es arī īsti pastāstīšu, tad vēl tur ir atziņas un pārdomas, un arī angļu valodā Amberland. Jā, bet īpaši gadījums ir svešuma balss, jo principā tā šis laikraksts ir viena milzīga fikcija, sākot gan ar tās redaktoriem, gan autoriem. Bet iznāca diezgan ilgi, no 65. līdz 79. Gadam kopumā bija 50 numuri. Jā, var tā. Un sāka to izdot 65. Gadā, tātad tad, kad nodibināja literatūras sekciju. Jo literatūras sekcija bija ļoti cieša saistība ar šo svešumu balsi. Pirmajā numurā, protams, ir absolūta dezinformācija, ko viņi, protams, dēvē par informāciju. Bet tātad, ka laikraksta redaktori dzīvo dažādās rietumu pasaules valstīs, tas, ko mēģināja radīt iespaidu, ka šeit ir piesaistīti arī trimdas latviešu šīs avīzes veidošanā, kas, protams, ir absolūts blēņas, ka avīze ir pilnībā sagatavota rietumos, un, jā, un ka tikai vidutājību starp šiem sastādītājiem un līdzstrādniekiem ir uzņēmusies kultūras sakaru komiteja. Bet visi sūtījumi gan ir jāadresē Gorki ielai 11. Kas ir jau mistiski. Mērķi, protams, arī ir nojaušami, tāpat kā dzimtenes balsī, tātad runāt par aktuālajām kultūras dzīves problēmām un sniegt objektīvu neizskaistinātu patiesu emigrācijas latviešu kultūras dzīves atspulgu un tā tālāk. Ja mēs paskatāmies tālāk uz oficiālajiem redaktoriem, jeb šiem vidutājiem, tad tie ir visi, kas tajā brīdī ir literatūras sekcijas vadītāji.
tur ir Ojārs Vācietis, pēc tam ir Zigmunds Skujiņš, tad ir Ilgons Bērsons, tad ir Arvīds Grīgulis, un redkolēģijā, protams, arī ietilpst gan šie visi nosauktie, gan vēl daži, kas pārsvarā ir žurnālisti vai arī kultūras sakaru komitejas funkcionāri. Nu jā, šeit vienkārši dizainiski, kā tas izskatījās. Protams, bez kādām autortiesību atļaujām tika pārpublicēta trimdas dzeja, trimdas proza. Šie trimdas autori bija, protams, absolūti sašutuši un arī absolūti nelaimīgi par šādu veidu publikāciju, kur viņiem pat nebija iespējas saskaņot vai kaut ko tam līdzīgu. Un tad ir vēl viens ļoti interesants fakts, ka tur parādās autori, kas vispār nav latviešu literatūrā nekad un nekur vairāk redzēti, kā tikai šajā svešuma balsī. Un šie, protams, ir pseidonīmi, kā Eglons Krasts, Atis Kurzemnieks, Mārtiņš Dzilna, Mintauts Salenieks. Protams, skaisti vārdi, skaisti uzvārdi, bet apakšā tur ir vēl darbs, tur ir vēl arī jāšifrē. Dažus jau, tā kā es zinu, daži paši ir atzinušies, bet vairāki vēl arī būtu jāatšifrē. Nu, šī ir piemēri, tur ir vēl ar šādiem pseidonīmiem. Un tas, ko viņi pretendē darīt, ir ne jau, ka viņi raksta, ka, kā padomu Latvijas rakstnieki. Viņi, kur apakšā ir, protams, ka šajienas cilvēki, šajienas autori, kā Jānis Anerauds vai Ilgons Bērsons, viņi pretendē, ka viņi raksta trimdas literatūru. Tātad viņi mēģina iemiesoties trimdas rakstnieku ādā un rakstīt kā trimdas rakstnieku tādā stilistikā, kas, protams, nu, nepārāk labi sanāk un ir jau nolasāms jau no tiem tekstiem, ka tie nav trimdas autori. Tas tik daudz par to... Svešuma balss un visu pārējo. Tagad turpinot pētīt arhīvus un domāt arī par šiem kultūras sakariem un kā tad vispār balss drošības komitejai izdevās ko tādu vai neizdevās ko tādu darīt un cik tas bija vienkārši, tad ir tā, ka ir jāstās atskaitas. Gan atskaitas kultūras sakaru komitejas atskaitas VDK, gan centrāla komiteja vai partijai. Un ir dažādi veidi atskaitas, ko es arī iezīmēšu, bet dažas ir absolūti formālas, kur mēs nevaram nolasīt neko vairāk kā tikai faktus, bet dažas, kur ir, piemēram, sēžu protokoli, tur ienāk kaut kādas arī pārdomas. Un šeit es esmu izrakstījis tādas divas pārdomas no Anatola Baranauska, kurš arī bija kultūras sakaru komitejas priekšsēdētājs. Un, jā, man likās svarīgi, ka viņš pasaka to, ka darbojoties ar trimdu sabiedrību un mēģinot kaut ko piedāvāt viņiem no padomu Latvijas, tad es īsti citēšu. Mums vieglāk ir panākt teātra izrādes organizēšanu nekā kultūras ministra vietnieka Putekļa, bija tāds Ilmārs Puteklis, kāda žurnālista vai komitejas darbinieka uzstāšanos emigrantu auditorijā. Tātad, kas te tiek pateikts, ka trimdas latvieši sagaida tiešām to, kas ir tīra kultūra, nevis kas pretendē nest kaut kādu kultūras pārskatu plus milzu devs, propagandas. Tātad vieglāk ir piedāvāt teātra izrādi nekā kādu šo, piemēram, komitejas darbinieku. Jo, kad viņš uzskata, ka cilvēki rietumos baidās no patiesa vārdu par sociālistiko īstenību un reizē alkstās. Jā, un vēl interesanti, ka viņš saka, ka ir brīvas politiskas sarunas pie kafijas. Bet šīs sarunas prasa ļoti labu sagatavotību.
Jo bieži vien tas, kas notiek ar trim satiešiem, protams, ir šīs sarunas pie kafijas. Bet šeit vajag šo sagatavotību. Un viņš saka, ka diemžēl ir tā, ka mūsu sarunas partneri ir reizēm labāk sagatavoti nekā mēs paši. Tā tad trimdas sabiedrība ir labāk sagatavota šīm sarunām nekā šie padomju cilvēki. Un tad, man liekas, šī ir vislabākā atzīšanās no Baranovska. Citēšu, tas kontingents, ar kuru mēs strādājam, mākslinieki, aktieri, dzejnieki, par nožēlošanu politikā ir visai vāji sagatavoti. Tātad šīs sarunas, principā, ir spēle bieži vien vienos vārtos, ja tās notiek ar šiem aktieriem un dzejniekiem. Mēs, protams, ļoti labi zinām par to, kad tur, nezinu, Ziedonis, Peters vai kāds cits aizbrauc, tad ar viņiem cenšas veidot tādus, ap viņiem cenšas veidot mazus pulciņus un par visu kaut ko runāties. Un droši vien tieši šīs sarunas ir tās, kas satrauc tādus funkcionārus kā Baranovskis, jo viņi saprot, ka šie dzejnieki vai aktieri nav pietiekoši spēcīgi šīm sarunām. Nu, tas ir, protams, tas, kā viņš domā, kas ir viņu interesēs šajās sarunās. Jā, domāju, ka tiem kultūras sakaru uzdevumiem mēs varam arī, ir apmēram skaidrs. Te vēl ir no prezidijas sēdes, fotogrāfijas. Man vienkārši ļoti patīk, ja varētu savākt kādu diezgan pamatīgu fotogrāfiju bloku par šo kultūras sakaru komiteju. Viens ir, ka ir ļoti daudz jaukas bildes, kas nāk no trimdas sabiedrības, kur mēs redzam šos pasākumu atspoguļojumus, kur viesojas šie padomu Latvijas pārstāvi, bet vajadzētu tādu pamatīgu bloku arī tieši par kultūras sakaru komitejas darbību šeit pat. Nu, lūk, šeit es atradu tādu pateicību no kultūras sakaru komitejas, kur par konkrēti par 82. Gadā publicēts, tātad, kam viņi pateicas konkrētajā gadā, kādi ir viņu tā kā šie sadarbības partneri. Un tas pateicību klāsts ir milzīgs. Nu, tur ir principā visas vadošās kultūras iestādes, universitāte, visas mākslinieku rakstnieku savienības, muzeji. Tātad tas tīkls, ko veido kultūras sakaru komiteja, ir patiešām ļoti plašs un tā sadarbošanās dažādos līmeņos ir iespaidīga. Jā, šeit ir laikam varētu būt visslavenākais no visiem piesauktajiem personāžiem Imants Lešinskis. Jā, un jā, šeit ir vēl viena karikatūra. Es raksturošu īsi, tātad tur ir redzama gulta, aiz kuras ir Ļeņina portrets. Gultā ir ļoti muskuļots vīrietis un sieviete. Visticamāk krievu, nu jā, nevis ticamāk, bet vienkārši krievu tautības sieviete. Tas jau ir tajā laikā, kad Imants Lešinskis ir pieprasījis ASV pavalstniecību. Tātad šāda veida, šeit droši vien tiek savā veidā apspēlēta viņa dubulta aģenta lieta vai kas tāds. Vēl viens. Es ceru, ka ir kāds, kas ir iedziļinājies un rūpīgi pēta. Ir, protams, šī otra puse, viens ir mūsu VDK, un tad ir šīs otras puses no Amerikas, kur ir CIPS, un tāpat arī Lielbritānijā un citās valstīs būtu jāpēta viss, kas ir saistīts ar Latviju, jo kaut vai CIPam ir diezgan daudz operācijas, kas ir saistīts arī ar Baltijas valstīm, pat īpaši veltītas Baltijas valstīm. Tas ir sākot no 50. Gadiem,
kur ir, piemēram, operācija Aerodynamic, kur tās ietvaros, piemēram, finansē trimdas laikrakstus. Tur ir piesaukts, piemēram, laikraksts Latvija, ko izdod Vācijā. Tāpat meklē pretestības kustību līderus Baltijas valstīs un daudz dažādi tā kā, tie pamatuzdevumi. Tāpat vēl 50. Gados ir I.I. Freeman, kur ir arī finansiāla un idejas palīdzība centrālajām trimts organizācijām cīņā pret padomju režīmu, kas ietver gan publikācijas, gan radio pārraides. Un tad vēl ir arī, kas ir vērsta uz turistiem, kur cenšas iefiltrēt latviešu tautības Amerikā dzīvojošu cilvēku, kā turistu Padomju Savienībā, un pēc tam, lai viņš izveido kontakts un pēc tam tā kā ziņo. Tas viss ir pieejams internetā. Tur vajadzētu tiešām ļoti rūpīgu pētniecību. Šeit, piemēram, ir arī cipa sarunas ar Lešinski, kas ir arī ārkārtīgi interesants, arī tai skaitā par kultūras sakaru komiteju. Smalki padomu rakstnieku un padomu kultūras politikas analīzes, un tur ir tiešām arī speciālisti apakšā, būtu ārkārtīgi interesanti to visu izpētīt. Bet savukārt par tām kultūras sakaru komitejas atskaitēm, tad tur var klasificēt gan šos atskaišu veidus, kur ir parasts ikgadējās atskaites, trimdas preses un notikumu pārskati. Tur var redzēt, cik smalka ir bijusi sekošana trimdas presei. Principā viss ir izlasīts un arī smalki atstāstīts, analizēts. Tāpat arī šīs atskaites par darbu ar delegācijām, turistu grupām un ziņojumi par sarunām ar trimdu sabiedrības pārstāvjiem. Šeit vienkārši ir veidlapas paraugs, kur ir sniegta šī atskaita, kultūras sakaru komitejas atskaita, Latvijas pēcsar ministru padomes priekšsēdētājiem. Tas tīri tā vizuāli. Un tad katrai atskaitai arī ir šī struktūra, kas gan ir atkarīga lielā mērā no tobrīdējā komitejas vadītāja, jo katram ir savs stils šajā atskaišu rakstīšanā un jāatzīst, ka vislabāk izstrādātās atskaits ir jau piesauktajam Lešinskim, jo tur ir tiešām struktūrēta gan šī propagandas analīze un trimts patriotisko kustību izvērtēšana un šajienas darbs ar turistiem, emigrantiem un komitejas viesiem un tā tālāk. Tā kā, un gan kultūras sakaru komitejas atskaits, gan šīs agrāk pieminētās draudzības biedrības atskaitēs ir ļoti daudz par laikrakstu Dzimtenes balss, tā kā arī Dzimtenes balss būtu smalki pētām gan caur šīm atskaitēm, gan caur pašu laikrakstu, ko jau gan ir bija uzsākusi Lilita Zaikalns. Apmēram šādi, šis, protams, ir tulkotā versija, jo viss ir krievu valodā, bet, piemēram, šādi izskatās tā saucamā galviņa, kur ir slepeni, šīs atskaites, Lešinska atskaite, Centrāla komitejas ārzemju sakaru nodaļas vadītājiem. Šeit vienkārši ir viena no tām daudzajām pozitīvajām bildēm, ko publicē Dzimtenes balss par to, cik smaidoši un priecīgi ir trimdas latvieši uzkāpjot uz Latvijas zemes. Šajā bildē tā ir ļoti tipiska aina, es domāju, bet tas nav tā, ka tikai padomi pusēji tipiska. Alkohols ir spēlējis lielu lomu abu pušu saskarsmē, gan pasākumos Latvijā, gan tikpat lielu lomu arī trimda sabiedrībā, jo tieši pie glāzes arī tās labākās runas
ar nesagatavotajiem cilvēkiem ir notikuši. Šeit ir Guntis Zariņš jau piesauktais, tas ir dzejnieks Imants Auziņš, un tas ir mīļais Jānis, jeb Jānis Anerauts. Tas ir Gunta Zariņa viesošanās laikā 65. Gadā, martā, nu, vai nu rakstnieku savien, ne, nu, droši vien kultūras sakara komitejas telpās tas arī iespējams notiek. Jā, kāpēc tāda bēkšana, tāda bilde? Vienkārši mīkla par Gunti Zariņu un Gunta Zariņa nāvi, vai tā bija pašnāvība, vai tā bija rīkota slepkavība. Tā mīkla joprojām nav līdz galam, es domāju, atminēta. No vienas puses ir šī Gunta Zariņa vājā nervu sistēma un dažādas nervu lēkmes, kas viņu skāra īpaši pēdējos dzīves gadus. Bet no otras puses ir tas, ka viņš sadarbojās gan ar Lielbritānijas slepenajiem dienestiem un no vienas puses brauc uz Latviju Lielbritānijas slepeno dienestu uzdevumā, no otras puses kāpēc tādi precedenti, ka viņš vēlas rakstīt grāmatu par Adolfu Talci un tāpat viņš arī rosināja veidot ko līdzīgu svešuma balsī un jā, tur ir tā misterija un šajā vasarā man pārsūtīja no žurnāla IR, kur man bija intervija, pārsūtīja vēstuli no tāda Zigurda Druvaskalna, kurš bija Lielbritānijā kā padomju diplomātiskā dienesta darbinieks šajā laikā. Un jā, šajā vēstulē tātad viņš raksta, ka viņš ir atradies šajā ilgstošajā komandējumā Lielbritānijā un bijis PSRS konsulātā sekretārs, un ka viena no dienesta funkcijām bija visu padomu pilsoņu reģistrācija, kur pastāvīgi vai īslaicīgi uzturējās Lielbritānijā. Tātad, viņš bija tajā laikā un reģistrēja arī cilvēkus, kuri 1965. Gada septembrī, kad Guntis Zariņš tātad vai nu labprātīgi vai nelabprātīgi dodas nāvē, un tā versija, kas izskan Lešinska kalpības gados, ir, ka tajā laikā Londonā uzturējās Ojārs Vācietis un Jevgēņijs Vanaks, un ka nākošajā dienā pēc tikšanās ar šiem konkrētiem cilvēkiem bija tātad šī nāve, tad jā, tad, tātad viņš saka, ka tiešām tajā laikā ar Gunti un Moniku Zariņiem tikās divi no Latvijas turistu grupas, kuri tajā brīdī atradās Anglijā, un ka citas personas nesot tikušās, tikušās ar viņiem. Bet, ja mēs tagad sagaidām to, ka beidzot tas atrisināsies un vai nu šī Lešinska versija būs pareizā vai ne, tad, diemžēl, atkal neatrisinās šis viss, jo viņš saka, ka tie bija kaut kādi parasti cilvēki, tik parasti, ka es neatceros pat vārdus un uzvārdus viņiem. Un tā šī mīkla tiek uzturēta, jo projām tas ir tik... Un vispār šajās kultūras sakaros, jo projām ir tik daudz mīklu un tik daudz dažādu atgadījumu, kurš būtu vērts aprakstīt, ka... Tur, jā, vajadzētu diezgan pamatīgu enerģiju, lai to visu izdarītu. Jā, šeit bija turpinājums par to, ka... jā, bet turpat nav nekas. Ka pirms tam vēl Guntim Zariņam bija saruna arī ar Britu spēcdienestiem un tā tālāk. Vienkārši šo piemēru nobeidzot gribēju parādīt kā tādu, ka joprojām šie cilvēki, viņi kaut kur klusumā ir, un kādā brīdī viņi vēlas kaut ko pateikt. Un jo vairāk tas notikt, un jo vairāk nāktu šādas liecības, jo vairāk nāktu fotogrāfijas, jo tas visu atvieglinātu. Jo viens ir arhīva dokumenti, un otrs ir šī dzīvā vēsture. Un es patiešām priecāšos,
Ja jau šeit, ja šeit ir auditorija kāds vai arī kāds šeit zina kādu, kas varētu kaut ko vēl stāstīt par šo visu, es būšu ļoti pateicīga, ja mēs varēsim turpināt arī šobrīd diskusiju un arī turpmākā laika gaitā. Kā? Paldies jums!